laiks palutināt savas tehnoloģiju garšas kārpiņas ar ko īpašu. Saimniek, vienmaz gadžetiņi. Nothing, nekas. Zīmos, kas saintriģēja tehnoloģiju pasauli ar solījumu par to, ka viņi atgriezīs jautrību ierīcēs. Vizuāli varbētu teikt, varbūt primitīvi, caurspīdīgi, pat pliki. Produkti. Varbūt esat dzirdējuši par tādu Ear One, Phone One. Arī tie Latvijas medijos jau ir izskanējuši un šur tur ir pat jau iegādājami. Šodien apskatīsim kaut ko jaunu. Nothing Ear Stick, jeb nekas aus sprungulītis, sauksim to tā. Tiešā veidā tulkojot, es tāds labs Google Translates esmu. Japšu bezvada austiņas, arī kāds tas nosaukums, bet bezvada austiņas. Austiņas nāk ar solījumu, ka tās tu vairs nejutīsi, varēsi koncentrēties uz citām lietām, vai tad tiešām tām izdevās to sasniegt, to mēs redzēsim šodienas apskatā. Nu, tā kā produkts uzrunā kados jaunākos un entuziastiskākos, tad mēs šeit digitālās brokstīs uz šo laiku, kad ir tik daudz ierītes, ko testēt, es piesaistīju savu brāli. Elmāru Ozoliņu sveiciens Elmāram. Paldies arī, ka viņš pieslēdzās uz testu un patiešām mūsu abu šis te apskats tādā veidā arī ir tapis. Austiņas neatkarīgam un neatmaksātam apskatam mums sagādāja Nothing izplatītāja Latvijā TCCM. Nu, tu jau teici nekas, bet kāds tad ir dizains šīm nekādām austiņām? Pirmais, kas pārsteidz, ir futlārītis. Visi futlārīši mūsdienās ir kādi? Atvēržami. Nu, kā tādi bildinājumi gredzentiņu kastītes, varētu to tā salīdzināt. Tu attaisi to kastīti, tur iekšā nav gredzentiņš, bet ir austiņas. Nu, cerams, ka dāmi joprojām priecīga, bet šeit tiešām tāds lūpu zīmulītim līdzīgs risinājums. Līdzīgi kā nu, tās ziemas lūpu krāsas, to arī Džeki sapratīs, kad sprēgā lūpas uzkrāso, nu, tāds pagriežams risinājums, un tās austiņas pagriežot iznāk, attaisās vaļā šis te vāciņš, tās austiņas ir izņemtas. Kas ir tāds pirmais interesantais aspekts šajā visā, nu un tas noteikti atšķirās gan no Huawei, Samsung, Apple un visiem citiem, kas ir laikam gājuši ar vienu dizainu ceļu, nu vai šis būs tendenču veidotājs, to mēs redzēsim, bet pašas austiņas, kādas tad ir tās, arī tur ir šis te caurspīdīgais elements redzams, jo šīs te austiņas kātiņš ir tiešām caurspīdīgs, nu tur gan nav daudz ko redzēt, jā, visā stāstā, jo austiņas iekšā, nu kā, nu melns, bet nu vismaz caurspīdīgs kaut kas citādāks. Ausī liekamā daļa, tā ir, lai jūs saprastu klausītāji, tā nav tā, kura aizštopē ausis, vienkāršā sarunu valodā runājot, tā, šī austiņa tā tieši runājot ir jāiekarina ausī, tu viņu ieliec, nu un tu viņu tur stāv uz tās mazās palodzītes, kas mums katram austiņā ir, bet tās neiet iekšā ausis kanālā. Kādam tā ir laba ziņa, jo es zinu, ka ir cilvēki, kuriem nepatīk, ka ausis tiek aizbāsta, ka nedaudz ir brīvāka sajūta. Nu, un tad ir norādes, kurā ausī, kur austiņa jāliek, nu, tas jau tāds standartiņš. Paši parametri. IP54, tātad, nu, nedaudz izturīgas ir pret sviedrēšanu, gan jau arī pret kādu rīta rasu, un arī pret putekļiem. Nu, tas ir labā ziņa šeit, Type-C lādētājs, tas jau vairs nekas jauns. Kas ir labi? Diezgan daudz un ilgi ar šīm austiņām var klausīties. Kas ir plusiņš? Kopumā pašas austiņas ap 7 stundām, ja nemaldos, un ar šo te kastīti, kastītē lādējot, kopumā nu, 29-30 stundas, tā arī pēc Elmāra testiem izskatījās, patiešām nu, sanāk, ka tu vari 4 pilnvērtīgas uzlādes reizes dzīvot ar šo te komplektiņu. Nu, lūk, un vēl viena labā ziņa pie parametriem Bluetooth savienojums. Diezgan labā līmenī. Var dzirdēt cauri veselām divām padomu laika ēkas sienām, tad viena istaba starpā. Es teiktu, ka diezgan liels atāms, vairāk metri, divas sienas, tie ir tieši čēršļi, kas traucē. Jā, un tad bieži vien daudziem cilvēkiem jautājums, nu kā tad šīs austiņas var radīt? Skaidrs, ka var darīt to no telefona vai no kāda cits viedierītes, bet tagad jau ir daudzām austiņām ar iespēju vadīt tās no pašām austiņām, vai ne? Jā, nu tā kā šīs ir budžeta austiņas, ko es aizmirsu piebilst, tad ir patiešām šīs te spiedienu pogas, neuzskaitīšu visu tos dažādos veidus, ko tur var pārslēgt, bet jā, ir podziņas uz austiņām, tiešām var slēgt, strādā normāli. Kas ir interesanti atšķirībā no citiem, ir tas, ka šajā lietotnē, kas saucās Nothing X, kurās tāpēc citu var pārvaldīt arī citas ierīces, tur tu var samainīt. Viens spiediens dara to, divi spiediens dara to, to tu var samainīt pēc savām sajūtām un vajadzībām, kas ir labi. Nu, parunāsim par to skaņas kvalitāti. Sāksim ar zvaniem. Nu, kā tad skan? Es teiktu,
piektu, ka priekš lētā gala austiņām skan ļoti labi. Nepārbaudījām gan tādā kārtīgā vētrā, jo kaut kā mums vairāk šeit sniegs, nevis stiprs vējš patrāpjās testa laikā. Līdz ar to par to mums būs grūtāk spriest, nu, uz papīri, it kā esot kaut kādu risinājumu tam, bet šoreiz šo mēs neatbildēsim. Nu, par skaņas kvalitāti, šeit uzticējos Elmāram, viņš tāds jaunais mūzikas entuziasts ir, skaņas kvalitāte ir samērā laba priekšausņēm, kas atrodas ārpus aus, tātad tā nav iekšā ieliekama, tam nav arī noise cancelling funkcijas, bet priekš šī risinājuma esot diezgan labi. Augstāko frekvenču decibeli tiek palielināt, bet zemāko frekvenču decibeli tiek samazināt, kas neesot laikam labi, tad tur Elmārs klausās tādu jaudīgāku mūziku, tur kaut kas nedaudz tie visā stāstā izpalika. Klausoties mūziku augstā, lielā skaļumā, šī te skaņa paliek tāda asa, trokšņāja, tā kā bunģā varētu salīdzināt, Richard, vai ne? Ir tas salīdzinājums, nu, kad tu uzies pārāk daudz, tad pazūd kaut kur bišķi tā kvalitāte, tā kā, nu, skaļās mūzikas cienītājiem laikam varētu šis nebūt pats labākais risinājums. Jā, nu, parasti šie risinājumi ir tādām augstas klases austiņām, ka palielinot skaļumu, viņi attiecīgi pielāgo to skaņu, lai, kā saka, tiešām tā būtu baudām. Nu, basi esot normālā līmenī, tas laikam nebūs tas audiālais risinājums, ko tu, piemēram, vari tādā prēmijuma risinājumā, kā Apple AirPods, piemēram, dzirdēt, ka tev ir, nu, tur bagātīga basa un skaņu plejāde, bet, nu, atgādināsim, šīs ir budžetklases austiņas, un par to apkārtējās vides dzirdamību, tā kā šīs neaizbāž ausi, bet tikai iekarinās ausīs, nu, varbūt nebūs tik labi, kā, ko mēs esam testējuši, Sony LinkBuds ar caurumu ausīs. Caurumu iekšā, nu, varbūt tik labi šo skaņu nelaižu cauri, bet tas arī var būt labi. Es pieminēju lietotni. Lietotne, es teiktu, kopumā kā lietotne, šajā lietotnē nevar pārvaldīt arī citas ierīces. Tas, kas ir interesanti, ka viņi veido savu mazo ekosistēmu, vismaz cenšās, un ir kaut kādas funkcijas, kas ir pieejamas, ja tu esi šī konkrētā zīmola telefona un austiņu lietotājs. Viens uzskatāms piemērs ir, gameriem varētu patikt, ir speciāli tāda zemā resursu patēriņa režīms, lai skaņa un attēls būtu tiešām viens pret vienu. Ja tu redzi šāvienu spēlēt, viņi arī uzreiz dzird, un tur nav nekāda aizstura neatkarīgi no tā, kur tu esi. Un tā ir tāda viena maza lieta. Otra lieta, ko izceļā šī lietotne, tā equalizers, ja iespēja regulēt šo te skaņas dažādās nianses, ir tādā interesantā risinājumā, parasti ieliek tādus bīdām josliņu šeit, patiešām var tādā apļa formā bīdīt šo te skaņu un tiešām tādā citādākā izpildījumā noregulēt to, kā skan šīs austiņas pielāgojamība, tā patiešām ir tāda būtiska niance. Nu, kas varbūt ir tie galvenie plus un mīnus šīm austiņām? Jā, nu, šeit ir arī ausīs, šeit, ja austiņas ir ielikts ausīs, tad tehnoloģija to saprot. Tad ir sensors, kas aptur mūziku tajā brīdī, kad tu izņem austiņas ārā. Kas jau ir tāda, nu, teiktu, tāda dārgāka austiņu funkcionalitāte. Pašas austiņas mazāk spiež uz ausīm, bet te arī uzreiz gribas pielikt vienu kārtīgu mīnusu. Es ieliku austiņas, man uzreiz ieliekot bija sajūta, ne, šīs austiņas manās ausīs neturēsies, un Elmārs to apstiprināja sportojot, tu nevar viņas lietot, tiklīdz tu uz sāniem paliecies viss, velko džemperi, krīt ārā, nezinu, tur paliekasies, lai noķertu zirneklu uz grieztiem, izkritīs. Līdz ar to, nu, it kā esot veikti tādi 200 testi dažādām ausīm, lai tiešām izsēdātu tādu atstrādātu dizainu, laikam, un manas ir tās 201. Ausis, Nelmāra arī. Katrā ziņā tas varētu būt viens mīnus, man tiešām bija tāda nekomfortēbla sajūta. Tad sajūta, ka tur mazgās rokas un viņas iekritīs izlietē. Nu, nevienam to negribās sajust. Patīkams ir šis te dizains, citādāks, lai gan ļoti specifisks, un dažiem varētu pat nešķist būt tāds, nu, pārāk pievilcīgs. Jā, dažādās skaņas opcijas pielāgošanai, tas vēl, nu, pie kaut kādām pie mīnusiem es jau minēju, šis te pie skaļākas mūzikas krītā skaņas kvalitāte, treniņos nevar paģērbjoties īsti, nu, tā sarežģīti. Pats dizaina risinājums arī interesants, jo tur ir daudz balti elementu, kas notiek ar baltām virsmām, baltās virsmas ātrāk saskrāp, vismaz skrāpējumi labāk redzami, un tās arī var vieglāk sasmērēt. Un šajā te, tā kā, nu, Elmārs ir cilvēks, kuram patīk dredi, tad viņam, piemēram, šis te keisiņš, diezgan bieži tur kāds mats vienkārši ieķērās, jo tu nevis attaisi, bet viņu aiztaisi ciet, kā tādu lūpu zīmulīti ierulē iekšā, un tad rulēt iekšā, tur varētu ar laiku putekļi sakrist iekšā un tamlīdzīgi. Tā kā, nu, risinājumam ir savi plusi un savi mīnus. Rezumē, nu, es teikšu priekš lētā gala austiņām,
Vizuāli pievilcīgs produkts, kas varētu pat kādam šķist stilīgs, bet noteikti kādam tas varētu neiet pie vai no vakara kleitas vai apģērba, ne visi gāmēm iespējams. Skaņas kvalitāte, es teikšu priekš, cenas ir laba, bet varbūt ne tā izcilākā tiem, kas ir tādi skaņas gurmāni. Austiņu vadība, pogas un lietotne padara to par tiešām mūsdienu standartiem tādu atbilstošu produktu. Tās varbūt iespējams varētu derēt labāk jauniešiem un tiem, kam nav pašas augstākās prasības pret izcils skaņas sniegumu, tie, kur grib izcils skaņas kvalitāti, tiem iespējams jāpaskatās ir uz citiem risinājumiem, ir tīpaši, ja jūs gribat šīs austiņas, lai arī dotos treniņos. Rikard, noklausoties šo visu apskatu, kur tu liksi īkši, augšā pa vidu vai lejā? Nu jā, šeit noteikti jāstāstā mērķa auditorijām, un man pašam nesanāca pamēģināt šīs taustiņas, tāpēc es šobrīd ielikšu tā diplomātiski īkšķi pa vidu. Ļoti labi, paldies tev. Aha, paldies, ka noklausījies mūs līdz galam. Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem. Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu iknedēļas tehnoloģiju ziņu devu.